Tā Latvijas situācija ir drīzāk tāda, ka mums tie ministri ir slikti nevis tāpēc, ka viņi izdara kaut ko katastrofālu, bet tāpēc, ka viņi nedara neko. Tie lielie termiņi, jebkurā līmenī prezidentiem, kancleriem vai premjeriem, jā, nu tomēr viņi, kas saka, ir bīstami, jā, ir bīstami sabiedrībā. Un es pateikšu, kur bija pirmais, kā viņš paņēma visu to ASV sabiedrību. Krišjāņa Kariņa iepriekšējā 13. Saimā izveidotā valdība bija pirmā pēc neatkarības atjaunošanas, kas nostrādāja visu termiņu. Tas gan nenozīmē, ka visdažādāko iemeslu dēļ nemainījās tās ministri. Lielais jautājums – kurš ir bijis visu laiku labākais valdības ministrs? Es gribētu šī sakarā tad jau atcerēties tikko mūžībā aizgājušo Gundaru Bērziņu, kurš bija gan veselības ministrs, gan finanšu ministrs, gan viens no ietekmīgākajiem Tautas partijas politiķiem ilgstoši. Un Gundars Bērziņš bija labs ministrs gan veselības ministra amatā, gan finanšu ministra amatā, un ir ļoti žēl, ka mēs esam viņu zaudējuši, pie tam nāves apstākļi ir aizdomīgi, un es negribētu to uzreiz pieņemt, ka tā ir pašnāvība. Bet nu labi, tas cits stāsts, lai policija ar to nodarbojas. Šis ir, manuprāt, ļoti grūts jautājums tikai tādēļ, ka es atklāt sakot nedomāju, ka mums ir tas varbūt viens. Es domāju, ka ir arī bijuši vairāk un labi ministri. To, ko es gribētu pieminēt noteikti, un tas vienkārši ir tādā skumjā notikumā, bet kas ir tieši ar mani saistīts, tādēļ man arī tas varbūt ir jāsaka. Es domāju, ka tiešām Gundars Bērziņš bija ļoti labs veselības ministrs. Tāda čempiona, kurš būtu tā kā visu laiku vislabākais, viennozīmīgi tāds nenāk prātā. Labi ministri mums kultūras ministrs Helēna Demakova, es gribētu atzīmēt no tāds pat ļoti būtiski no ārlietu ministriem Indulu Bērziņu, no Latvijas ceļa Georgu Andrejevu, no veselības ministriem Bārziņu un Eglīti, attiecīgi Liepājs un Kuldīgas slimnīcas vadītājs to laik. Nu, ir bijuši profesionāli labi politiķi, un nav jau galīgi tā, ka viss būtu slikti. Tad es tiešām vēl vienreiz gribu atgriezties pie Gundara Bērziņa, vienkārši arī tādēļ, ka šis skumjais notikums, viņš ir aizgājis no dzīves, viņš tiešām ir darījis ļoti daudz, un ne tikai tādēļ, ka medicīna tajā laikā dabūja vairāk naudu. Tas nav jautājums tikai par naudu, tas ir jautājums arī par naudas ieguldījumu un faktiski par līdzekļu ieguldījumu un vispār par ideju kā tādu. Un es pateikšu, kur bija pirmais, kā viņš paņēma visu to ASV sabiedrību. Tieši tajā laikā, kad viņš startēja par veselības ministru, notika Latvijas, faktiski Latviešu ārstu kongress. Un Latvijas ārstu kongress. Un tas Latvijas ārstu kongress ir tā, ka viņš ir no 8 rītā līdz vēlam vakaram. Un jāsaka tā, ka Gundars Bērziņš tiešām gods kam gods nosēdēja trīs dienas, nu tomēr es pieņemu ar pietiekami tādu specifisku jautājumu apspriešanā, kas bija tīri medicīniski. Viņš nosēdēja 3 dienas no zvana līdz zvanam tajā kongresā. Un es domāju, ka tās ir tās lietas. Pirmkārt, tā ir cieņas parādīšana, otrkārt, tā ir interese par to sfēru, ko viņš grib vadīt. Un man tas liekas ļoti simpātiski, bet arī tālāk ar to kopā ar viņu strādājot, tiešām tas bija sistēmiskas izmaiņas, un tās bija gan onkoloģijā, gan ķirurģijā, un gan arī kardioloģijā noteikti, un nevis Rīgā tikai, bet kā es jau vēlreiz teicu, gan Daugavpilī, gan Liepājā kopā ar Normundu Bērziņu, viņi tur bija un visādi tā darbojas. Tā kā es domāju, ka viņš ir viens no tiem izciliem. Piedomā, viņš jau pirms tam ir bijis finanšu ministrs, kas arī ir ārkārtīgi svarīgi, jo tas tomēr ir sistēma tāda pārzinoša lieta. Nu, varbūt pa premjerministriem, jā, tāpēc, ka nu, izmaiņas valstī tomēr ārkārtīgs no viņa, un katru atsevišķu ministru man būtu grūti, ka saka, vērtēt, nu, bet tomēr, jā. Nu, es domāju, ir vairs runāt par diviem premjerministriem, kuru laikā ir ļoti liels izmaiņas bijušas mūsu valstī. Nu, pirmais, protams, Ivars Godmans, jā, pirmais premjerministrs, un tur ne tikai izmaiņas, tur gāja vispār valsts celtniecība tajā viņu laikos, jā.
jauni institūti veidojās, jaunas attiecības veidojās, saimnieciskas attiecības un tā tālāk un tā tālāk. Tāpēc es domāju, ka viņš ir tas cilvēks un tā personība, kuru jāizdala varbūt no visiem pārējiem. Tāpēc, ka bija paveikts milzīgs darbs pēc būtības, pa jaunām piedzīm mūsu valsts. Jā, es jau saku, ne viss ir ideāli. Nobody is perfect. Cita lieta, jā, ka pēc laika, zināma laika, jā, parādījās arī citi jautājumi, jā, parādījās citi izaicinājumi, vajadzēja augt tālāk, jā. Un tad laiks aizgāja tā, toreiz, kā mums ekonomiskā darbība, jā, pamazām saka pāriet, biznesa rokās un nevisai tirās rokās, teiksim tā, jā. Mūsu valsts oligarhi, teiksim, parādījās, jā, vairāk droši vien no Krievijas atvesinās. Nākošais premjers, kur bija liels pārmaiņas, es domāju, tās bija Einars Reps. Jā, viņš, kā tur viņam gāja, negāja, bet viņam tomēr izdevās to oligarhisko ekonomiku tomēr salāst. Jā. Tas bija liels pārmaiņas, grūti, sapīgi, priekš viņa arī ne bez sekām, jā, kad nevarēja ne kriminālu lietu, ne kaut ko izdarīt, ko tad dar sabiedrība? Paliek politika vienīgais variants, pataisīt cilvēku pa idiotu, jā, kas arī sekmīgi bija izdarīts, jā, un pēc tam tas vēl arī turpinājās. Tuvu tam kaut kas bija Zatleru, kurš arī pasurīkojās un tā tālāk. Tā galvenā problēma, manuprāt, ir, ka ministra amats vai kā mēs šeit redzam ar prezidenta amatu, tu to uztver kā tādu balvu par sasniegumiem. Tu tā kā domā, ka tu tā kā esi kaut ko dzīvē sasniedzis vai tu esi kaut kāds īpašs, teiksim, cilvēks. Tu tā kā esi pelnījis šo novērtējumu, ka tev tagad ieliek šī amatā, un tagad es ieliktu šī amatā, tad viss ir beidzies, tu esi visu sasniedzis tagad, tu viss ir izdarīts. Tu tagad sēdi tajā amatā un izbaudi to, ka tu esi tur ministrs vai prezidents vai kaut tāds, un centies nedarīt neko, lai nesabojātu neko, nekā savu reputāciju un neriskētu neko un tādāk. Un nenotiek tā darbība, ka es eju un domāju, ko tiešām darīt, lai uzlabotu Latvijā kaut ko. Jā. Tā, es domāju, tā problēma. Man noteikti jāatzīmē arī ārlietu ministrs pašreizējais Sinkeviča kungs un tā stāja, kas ir, man liekas, un daudz gadu gadumā arī tas, cik ilgus gadus. Viņš ir, tā kā jūs sakiet par prezidentu Kukarī, viņš ir bez tādām liekām, varbūt daudzām runām ir bijis šajā ārlietu ministra pozīcijā. Ir tādas ministrijas, kas ir gandrīz tā kā tik grūtas, ka tur ir vispār grūti neiespējami. Un visgrūtākās mums ir izglītība un veselība, vai veselība un izglītība. Tradicionāla labklājība, varbūt pēdējos gadus vairs netik ļoti, bet labklājība ir tāda ministrija, kuras nosaukumā ir iekodēta problēma. Kāda labklājība? Un tu esi labklājības ministra. Un tā. Labklājības ministrija ir bijusi problēma. Satiksme ir grūtā, ir lielās šīs ministrijas daudzas ir grūtas ļoti, bet izglītība un veselība visgrūtākā. Visvieglākās ir kultūra un aizsardzība. Ja. Šoreiz, šī brīdī, tagad varbūt aizsardzība vairs netik ļoti, tur ir daudz grūtu uzdevumu, bet tomēr aizsardzība būtu uzskatām pie vieglajām tur kaut kādām ministrijām. Principā politiķi mīl arī iekšlietas, lai gan vēl tur ir daudz problēmu un būtu kaut kas jādarā un nevis tikai tā. Bet iekšlietas dot tev tādu kādu labu platformu un tam līdzīgi. Un ārlietas. Un ārlietas arī ļoti prestiži un ļoti, principā nevar grūti sataisīt kaut kādas sūdas. Un ārlietu ministri arī mums parasti ir ar labu reitingu. Es nedomāju, ka politiķi, kas saka, zaudē savu kvalifikāciju vai tur paliek stulbē vai vēl kaut kā ar gadiem. Ja mēs tagad padomājam, ja, pa premjēriem, ja, kuri ir turējuši, visilgāk ir bijuši pie stūras, ja, tad tieši tiem premjēriem, ja, mēs, kas saka, mēs pa viņa lietām pat atcerēties nevaram, ko viņi dara. Līdz ar to, jo klusāk, jo mierīgāk tu sēdi, ja, jo vairāk tu nedari,
Ja, jo, kas saka, tev ir cerība ilgāk nosēdēt savā vietā. Ja? Nu, no vienas puses dabiski, no otras puses kaut kā, nu, kaut kā nožēlojumi mazliet ir. Bet nu, tā mums šodien sistēma.